Un tā, mīļie draugi, man prieks jūs atkal visus satikt šajā vakarā. Kā jau tas ir solīts, mēs turpināsim mūsu ceļu cauri dažiem pieturas punktiem pie lielās tēmas, kas tad ir tā domāšana vai tas skatījums uz pasauli, kuru Kristus mums iemāca vai atklāja. Es dažas lietas atkārtošu sākumā un vēlreiz paskaidrošu, proti, atkal un atkal mēs šeit meditācijas vakaros atgriežamies pie vienas lielās virstēmas, ka Jēzus centrālais aicinājums Marka evaņģēlija 1:14 un paralēlajās vietās ir nāciet pie prāta vai mainiet savu domāšanu, jo Dieva valstība ir šeit klātesoša. Un mēs runājam šajos vakaros pēdējās reizēs par to, ko nozīmē šī domāšanas maiņa, jo Kristus izpratnē viņa mācībā un viņa dzīvē, mēs varam to ļoti spilgti redzēt, ka cilvēks var nomainīt gluži kā drēbes, valodu, kurā viņš runā, cilvēks var nomainīt pat savā ziņā savu izturēšanos, piespiest sevi vai citus kaut kādā veidā kaut ko ārēji darīt, bet tam visam ir maza nozīme tik ilgi, kamēr cilvēks nav iekšēji mainījies. Un tad mēs runājam par to, ka īstenībā ļoti grūti kaut kā aprakstīt šīs lietas, kā tad izskatās pasaule ar Kristus acīm. Un es sacīju, ka es pakavēšos pie pieciem tādiem pavadieniem, un divus es pagājušajā reizē tā kā jau ieskicēju un iezīmēju, vēlreiz īsumā atkārtojot it sevišķi, ja kāds varbūt nebijāt klātie, bija ļoti svarīgi pavadieni. Tas pirmais pavadiens bija tāds, ka es sacīju, ka Kristus šī apziņas izmaiņa no vienas puses ļoti dabiska, no otras puses pārdabiska. Un papildinot to, ko es teicu pagājušajā reizē un mazliet paskaidrojot. Jūs zināt, ka kristīgajā teoloģijā ir tāda formula, kā skatīties uz pasauli. Proti, ka pasaule ir Dieva radīta, tādā ziņā viņa fundamentāli laba. No otras puses viņa ir grēkā kritusi, respektīvi šajā pasaulē ir ļoti daudz problēmu, un man būtu ļoti grūti iedomāties, ka kāds cilvēks varētu mēģināt noliegt šo faktu, ka pasaulē ir problēmas, tā skaitā mūsos. Un ir trešā piebilde, un kas ir nemazāk svarīga, šī pasaule ir atpestījama. Respektīvi, ir ceļš, kurā mēs varam šo deformāciju vai šo problemātiku risināt un eventuāli atrisināt. Un lūk, līdzīgi tas ir arī šajā jautājumā par cilvēku apziņu un par to pārmaiņu, ko Kristus ir nācis mums dot. Jo redziet, no vienas puses, ja mēs esam būtnes, kam ir dota iespēja redzēt šo pasauli, apzināties šo pasauli, tad mūsos visos ir principiāla iespēja, un es aicinu, ka jūs par to mazliet aizdomājaties. Mūsos ir principiāla iespēja, ka šī apziņa varētu būt ļoti plaša, vai ne? Jo apziņas īpatnība ir tāda, ka viņa atspoguļo to, ko viņa redz. Viņa teorētiski un arī praktiski lielā mērā ir spējīga būt atvērt visam, kas mums apkārt ir. Tādā ziņā mūsos ir ielikts milzīgs potenciāls. Un tas, uz ko Kristus mūs aicina, nav nekas nedabisks, tas ir kaut kas ļoti dabisks, kas mūsos katrā principiāli pieejams. Bet, kā mēs runājām, slavenais koncepts par iedzimto grēku mums māca vienu interesantu lietu, ka cilvēka tapšanas procesā mēs visi ejam cauri kādam posmam, kurā mēs kā cilvēki piedzimstam ar problēmu. Un tā problēma ir, ka mēs visi savā apziņā sākotnēji esam ļoti lieli egoisti un ļoti šauri skatāmies uz realitāti. Tā apziņa tā tad ir ierobežota, principiāli. Un pirms mēs vēl runājam par to, ka mēs kaut ko nepareizi daram, kādus baušus pārkāpam, vēl kaut kādas citas aktuālas aplamības daram, grēkojam. Kristietība saka, mums tas jāierauga ir, ka cilvēkam būt, tas nozīmē piedzimt neizbēgam, neglābjam, piedzimt kā egoista. Un tad ir jautājums, ko tu ar šo te savas tapšanas stadiju vai fāzi vai aspektu dari? Tu vari visu mūžu tajā palikt un mēģināt to savu šaurību tad arī nosargāt un citiem varbūt pat uzspiest. Vai arī tu vari mācīties šo savu sākotnēju šauro ierobežoto skatījumu pārspēt. Un grēks rodas galvenokārt no tā, ka mēs pasauli un lietas redzam atrauti no Dieva, atrauti no veseluma, atrauti no tā, kas ir patiesi. Un tad dzīvodami tajā, nu, ko mēs redzam, un redzēdami lietas bieži vien ļoti deformēti, mēs arī daram lietas ļoti aplamos veidos. Es gribētu, ka jūs ļoti, ļoti no manis to sadzirdat,
Īstenībā viens no galvenajiem iemesliem, kādēļ Dievs ir tik žēlsirdīgs un pacietīgs pret mums, ir, ka viņš ļoti labi zina, ka mēs esam būtnes, kura zināšanas un apziņa ir ierobežota. Un mēs varam no tā nākt laukā, un mēs runāsim par to, kā tas notiek, bet dabiskā, normālā veidā mēs lietas redzam ļoti vienkārši. Tas, kas man der, ir labs, tas, kas man neder, ir slikts. Es pasauli sadalu tajā, kas man patīk, nepatīk, un es esmu dualists. Vai tu esi ar mani vai pret mani, lūk, tas ir mans lielais jautājums. Līdz ar to stāsti par to, ka dabiskā veidā mēs piedzimstam ar potenciālu Dievu pazīt un redzēt un pasauli redzēt plaši. Faktiski esam ļoti ierobežoti savā domāšanā un savā uztverē, līdz ar to daram visādas dīvainības un aktuāli viskaut kādas aplamības un pāri viens otram, bet mums ir iespēja to mainīt. Un vēlreiz atkārtošu to, ko es pagājušreiz jau pieminēju, ka iedzimtais grēks ir ļoti dziedinošs un atbrīvojošs koncepts. Tas var tikt izmantots, lai vienkārši mums visiem pateiktu, ka mēs esam aplamības jau pēc definīcijas, un mēs visi esam slikti un vainīgi Dievu priekšā, bet padomājiet vēlreiz par to, ka ja mums visiem tas izaicinājums ir, tas nozīmē drīzāk, ka vienkārši tev ir jāpieņem fakts, ka cilvēkam būt tas nozīmē augt un veidoties. Ar to, ka tu esi fiziski piedzimis, ir pamaz. Kaut kādā ziņā tas potenciāls mēdz iestrēgt, viņš mēdz neattīstīties. Un ir ļoti svarīgi domāt, ko mēs varam darīt, lai tiktu tam pāri. Un tas ir, kas ir pestīšanas process. Līdz ar to neviens egoists nedomā, protams, ka viņš ir egoists, patiesis egoists. Neviens šaurprātīgs cilvēks nedomā, ka viņam ir šaurs prāts, jo tu esi šaurprātīgs cilvēks, šaurprātīgāks cilvēks, jo kā likums tev liekas, ka tu visu zini un visu redzi. Nav nekā briesmīgāka par cilvēku, kas ir nekompetents. Tas visu zina. Jo cilvēks ir kompetentāks, jo viņam grūtāk ir skaidrs atbildes dot, vai ne? Nu, piedodiet, bet tomēr pateikšu, ja? Tad, kad tu kaut ko neesi lasījis, tev ir ļoti skaidrs viedoklis par to. Tad, kad tu sāc lasīt, tad tev sāk veidoties problēmas pateikt precīzi, kur tad ir tas, kam tu nepiekrīti. Līdzīgi tas ir visos jautājumos. Kamēr apziņa šaura, iekšēji liekās mēs esam gudri, patiesībā mēs redzam ļoti maz. Tas, ko Jēzus tātad saka, viņš saka, mums ir jālieto šī te dabiskā spēja, mums ir jāpiedzīvo piedzimšana no augšienas, un kad tas notiek? Tas notiek, kad Dievs to mūsu čaulu, to mūsu līdšanējo grēcīgo ierobežoto domāšanas veidu maina un salauž. Tas bija pirmais pavediensais, kā es tātad vilku, sacīdams, ka stāsts ir par šo te pārveides procesu, kas ir dabisks un reizē pārdabisks. Otra īpašība, ko es teicu Kristus tajā skatījumā, ir arī ietverta šajā frāzē, ka Dieva valstība ir šeit, un es atvainojos, es mūžīgi nokļūdos ar to, ka man neizdodās ļoti precīzi noformulēt, ko es ar to saprotu. Vēlreiz, es ar to nesaku, ka viss ir kārtībā. Es nesaku, ka visur, kur mēs skatāmies, mēs jau esam debesīs. Es ar to saprotu kaut ko mazliet citu. Es ar to saprotu, ka viss, vēlreiz, kas saistīts ar garīgo dzīvi, ar garīgo sfēru, ar attiecībām ar Dievu, mums ir jāredz šeit un tagad. Dieva valstība, tas ir noteikts attiecību veids, kurš no vienas puses vēl nav sasniedzis savu pilnību, šobrīd attiecības, piemēram, cilvēku starpā nebūtu nav tādas, kādas viņas varētu būt, bet ir ļoti svarīgi saprast, ka nav tā, ka šeit ir pasaule, kurā mēs kaut kā dzīvojam, un tur ir debesu valstība, un faktiski mums ir vienkārši šeit jāiztur, lai mēs nokļūtu tur. Un izmantojot izdevības, tad tomēr vēl gribētu pie šī apstāties, un vēlreiz jums izskaidro to, ko es pagājušajā reizi teicu mazliet citā veidā. Proti, es sacīju, ka Jēzus garīgums vai Jēzus skatījums uz realitāti ir inkarnatīvs, iemiesošanās garīgums, kas redz lietas iemiesotas. Un es gribu jums vēlreiz paskaidrot, ka Bībelē pasaules aina ir absolūti monolīti vienota. Tur fiziskais un garīgais iet cieši kopā. Tad, kad tu lasi Bībeles lapas puses, tu brīžiem nevari līdz galam saprast, kā tas īstenībā ir. Mūsdienu, teiksim, apgaismotais prāts, pēcapgaismības prāts, viņš vienmēr grib sadalīt lietas, iekšējās, ārējās, un saprast, kas ir kas. Bībelē to nevienmēr var izdarīt. Tā ir tāda diezgan monolīta pasaules aina. Bet cilvēkiem parasti ir raksturīgs tāds savu veida dualisms.
fiziskā pasaule un garīgā pasaule. Un tad ir vairāk tad pasaules uzskati. Viena ir spirituālisti. Tie uzskata, ka reāls ir tikai tas garīgais. Garīgā pasaule, tā ir tā īstā pasaule. Tā fiziskā realitāte, kurā mēs esam, ir ilūzija, kaut kas nelabs, kaut kas slikts. Šīs domas tātad ir nākušas kristietībā caur gnostiķiem, caur helēņiem, caur dažādiem garīgiem strāvojumiem, kuri kā likums noliedz visu ķermenisko, miesisko uzskatu, ka tas ir absolūti destruktīvs tikai tāpēc, ka viņš ir materiāls. Un savukārt viss tas īstais ir tajā garīgajā pasaulē. Ir tāda spirituālisti šī vārda tādā tehniskā nozīmē, kuri patiešām domā, ka šī pasaule ir tikai tāda īslaicīga šķietamība un īstā pasaule kaut kur pavisam citu. Pretstats tam ir materiālisms. Materiālists savukārt uzskata, ka viss tā garīgā pasaule tikai ilūzija, tikai iedoma, tā ir vienkārši virsbūve, tas ir kaut kāds cilvēku fantāzijas auglis, ir tikai šī materiālā pasaule. Ir tikai atomi, ir tikai ķīmiskas reakcijas, cilvēks nav nekas cits, kā vienkārši viens mutants, kas ir izveidojies un līdz ar to faktiski ir bezjēdzīgi runāt par jēgu, par mīlestību, par tam līdzīgām lietām, jo tās ir vienkārši mūsu konstrukcijas, tās ir vienkārši mūsu iedomas. Es varētu iedomāties divus rimbuļus – garīgā pasaule, fiziskā pasaule. Viena nosvītro to fizisko, otra nosvītro galīgo. Un tad ir virkne cilvēki, kuri mēģina turēties pie dualismu. Ir divas vienlīdz svarīgas pasaules. Ir šī pasaule un tā pasaule, šī pasaule un tā pasaule. Un tad mēs šķirojam šīs lietas, ļoti daudz teologu tādi ir. Ļoti stringi nošķir šīs lietas. Un tad viņi saka tā, nu šajā pasaulē mums jāvadās no fizikas un no zinātnes un no racionalitātes, bet tajā otrā pasaulē tur mums vienkārši ir jātic, ka viņa tāda ir un kāda viņa ir, un tad mēs tur tajā ticībā tur varam būvēt pilnīgi citu pasauli, un mēs vienkārši postulējam, ka ir divas pasaules. Un tad, protams, atnāk kārtīgs ateists, un kā jau es pagājušajā reizi jums teicu, viņš vienkārši to ideālo pasauli, to citu pasauli paliek zem lielas jautājuma zīmes. Kur tad mēs viņu varam redzēt, kā tad viņi manifestējās, un beigu beigās, vai mums ir jēga par viņu runāt. Un ļoti bieži trieciens ir pašam šim sadalījumam, kā rezultātā, ja mēs Dievu redzam tajā garīgajā pasaulē, nošķirti no materiālās pasaules, līdz ar to mēs iznīcinam arī pašu Dievu. Vai ne? Nu, tātad, ja mēs redzam, ka nav paralēlās pasaules, mēs nevaram pierādīt, ka viņa tāda pastāv, līdz ar to mēs vienkārši automātiski saprotam, ka tas viss ir muļķības. Tas, ko mēs redzam pie Jēzus, ir šis senais bibliskais skats. Un tad man ir jādomā, kā to var pateikt mūsdienu valodā. Un es sacītu, varbūt, piedodiet, es nezinu, vai tas jums palīdzēs vai nē. Bet es sacītu tā, ka varbūt mūsdienu cilvēks var lietas saprast, ja viņš lieto vārdus iekšējs un ārējs. Un mēs varētu sacīt tā, ka tā garīgā pasaule nav cita pasaule. Tā nav arī ilūzija. Bet ko mēs saucam par garīgo pasauli, ir šīs fiziskās pasaules, iekšējais, tas, jā, garīgais, jēgas aspekts. Tā ideja apmēram tāda. Tu vari paskatīties uz cilvēku, kā vienkārši uz atomu kopumu, uz ķīmisku savienojumu, bet tu vari paskatīties uz viņu no citas skatu punktu, un tad tu ieraugi cilvēku. Un tagad tu pasaki cilvēks, tu skaties uz matērijas iekšējo garīgo saturu, uz to, ko tā matērija izpauž, ko viņa izsaka. Es atvainojos vēlreiz, ka man ir grūti to līdz galam precīzi vārdos noformulēt, bet stāsti par to, ka mēs raugamies uz lietām, tām pašām lietām, bet mēs viņas redzam caur garīgo prizmu. Mēs viņās ieraugam šo garīgo. Respektīvi, šīs pasaules nav nošķirtas, realitāte nav sadalīta divās daļās, man nav jāpierāda, ka eksistē paralēlā pasaule. Tas, ko es kā ticīgs cilvēks daru, es saku, ir šī pasaule, viņa sastāv no fiziskām lietām, viņa ir ārējais aspekts, viņa ir ārēja apskatāma, bet saprast mēs viņu varam tikai caur savu apziņu, tikai caur savu dvēseli, jo saprast tas nozīmē, skatīties uz lietām caur apziņu. Ja? Tātad, respektīvi, tikai cilvēks, kuram pašam ir tas, tā pieeja pie gara, ir spējīgs arī to garīgo aspektu lietās ieraudzīt. Nu,
ja kas, tad varat vēl paklausīties, ko es pagājušreiz teicu, bet tas mans mērķis tātad vēlreiz akcentēt. Jēzus redz lietas šeit un tagad. Viņš saka, ka mēs varam būt garīgi, ja mēs lietas ieraugam šeit. Un tāpēc baidieties no visiem tiem kristietības variantiem, kas viņu kariķē. Kas garus, piemēram, uzskata par kaut kādām neredzamām būtnēm ar astēm vai bez. Kam ir tāda tendence to visu uztaisīt par tādu šovu, kur atnāk viens normāls cilvēks un saka, paklausieties, jūs tiešām tam visam ticat. Jūs tiešām domājat, ka tas ir tādā veidā, un tad mums ir grūtības tur līdz galam to saprast un izskaidrot. Bet gari ir reāla lieta, tāpat kā mīlestība, tāpat kā jēga, bet tai pašā laikā tā nav cita pasaule, tā nav kaut kur citur, tā ir šī pati realitāte, tikai mēs viņu redzam no iekšpuses, mēs viņu redzam inkarnatīvi, mēs viņu redzam caur iekšējo dimensiju, caur iekšējo aspektu, caur jēgu. Caur to, kā viņa parādās mūsu skatiem. Un Jēzum tas bija ļoti raksturīgi. Viņš mācēja pirmo reizi pēc ilgiem laikiem cilvēkiem tos lielos terminus tā izskaidrot, ka viņi ieraudzīja viņu savā ikdienā. Jo viena lieta ir ticēt citai realitātei, kuru tu nekad neesi redzējis. Un tad tu viņai tici un sirsnīgi tici. Un ir tādi cilvēki, man liekas, šeit arī mūsu zemē, kuri domā, ka ja viņi ļoti kaut kam ticēt, tad tas notiks. Un tas būs. Es tam īsti neju līdz, tāpēc, ka tu vari ticēt, kam tu gribi, ja tas nav, tad īsti tas nav. Bet tas, ko Jēzus mums parāda, ir, ka visas šīs garīgās tēmas un lietas ir šeit un tagad. Un to pierāda brīnišķīgi viņa pirmais sprediķis. Varbūt tie, kas esat vairāk lasījuši jauno derību, to zinat. Tas tiek interesanti aprakstīts, ka viņš aiziet uz savu pilsētu, kurā viņš ir izaudzis, un tur viņš sinagogā tātad... Sabatā, tātad piedalās dievkalpojumā, sauksim to tā. Un cita starpā, tur ebrejiem bija tāda tradīcija, ka ja tur atnāk kāds cilvēks, kas sen nav bijis vai kāds viesis, tad, nu, kā mūsdienās arī dod viņam vārdu, lai viņš pasaka kādu sveicienu. Un šajā gadījumā viņam iedod praviešu Jesajas rulli, ja nemaldos. Un tajā ir tāds skaists pravietojums par to, ka tas kungs man ir devis savu gāru, lai es pasludinātu atsvabināšanu cietumniekiem un priecīgo vēsti nabagiem, un lai es izsludinātu Dieva žēlstības gadu, vai ne, un tā tālāk, un viss tā klausās. Jā, tas ir tas, ko Dievs mums ir apsolījis. Un tad viņš aiztais aizrulē to ciet, un viss tagad domā, nu, ko viņš tagad teiks, nu, ko normāli viņam vajadzētu teikt, viņam vajadzētu apmēram stāstīt to, kad, nu, mēs ticam un būs, un Dievs to viss darīs. Un viņš pasaka vienu frāzi. Šodien šis jūsu dzirdētais teksts ir piepildīts. Tas ir viņam tik absolūti raksturīgi. Ja tu neredzi šo garīgo piepildījumu tagad, tad tu viņu vienkārši esi pārpratis. Tad tu sapņo par kaut ko, nevis esi tajā realitātē iekšā. Un šo lietu mēs mācamies, un grūti mums iet, redzēt, kā lietas darbojas. Un savukārt viņš mācēja tik brīnišķīgi to parādīt un rādīt cilvēkiem. Ka piemēram, tad, kad mēs lasam, ka viņš ir pabeidzis atkal vienu no saviem tādām uzrunām kalnā, kur viņš tātad stāsta par debesu valstību, kas ir savādāk, nekā mēs to domājam, tad interesanti beigās tiek sacīts. Un ļaudz brīnījās par to, ko viņš sacīja. Un piebildi tādu, jo viņš mācīja kā tāds, kam ir autoritāte, kam ir vara, un nevis kā viņu rakstu mācīja. Un kas ar to ir gribēts, manuprāt, pateikt, ir, ka klausoties Jēzū, tās lietas kļūst reālas. Mēs visi esam dzirdējuši par to. Bet kā tas īstenībā darbojas? Piemēram, nu, atkal, lai jūs samulsinātu līdz galam, ja? Piemēram, katrai cilvēku organizācijai, katrai cilvēku kopībai, vai tā būtu valsts, vai tauta, vai baznīca, vai draudze, ir savs gars. Jūs iet iekšā vienā draudzē, jūs viņu jūtat. Tur ir viena noskaņa. Jūs iet citā draudzē, jūs jūtat citu noskaņu. Runā tāpat par Dievu, es ļoti atvainojos un Dievu valstī. Bet ir tas veids, kā tas viss tur notiek. Tas gars ir cits. Un jūs varat pat kādreiz gribēt viņu izmainīt, un jūs nevarat izmainīt. Viņus nav bijis tā, jūs aiziet uz kādu organizāciju, iestājieties, nezinu, darbā vai vēl kaut kur. Un jūs jūtat, tur ir kaut kas, jūs gribētu viņu izmainīt.
Bet tas nav tik iespējams, tik vienkārši. Tāpēc, ka tas organizācijas gars, ja tu viņu mēģini tur skrubināt vienā pusē, viņš visu saliek savās vietās. Tas darbojas kā monolīts veselums. Gari ir ļoti spēcīga lieta. Un jūs varat tam ticēt, un jūs varat tam neticēt, un man nekāda sakara ticība. Tā vienkārši ir objektīva realitāte. Bet kamēr jūs nesaprotat, ka gari ir runa par to, kādas notiek mūsu attiecības, kādā stilā mēs savā starpā darbojamies, tamēr jums ir ļoti liela iespēja, ka jūs vienkārši fantazēsiet par kaut ko, kas kaut kur ir, bet ja mēs tam neticam, tad tas uz mums neatiecas. Jēzus mācīja visu redzēt šajā pasaulē. Mācīties analizēt visus procesus un norises caur šo te iekšējo aspektu. Kas mums ir jāierauga. Un tad, kad mēs to ieraugam, tad šīs lietas kļūst uz mums runājošas. Nu labi, nezinu, vai tas palīdzēja, bet vismaz mēģināju vēlreiz noprecizēt, ko es saprotu ar to, ka Jēzus rāda garīgo Dievu valstību šeit un tagad. Šeit un tagad. Viņš saka, Dievu valstība visu laiku notiek. Mēs viņu neredzam. Mēs viņu neredzam tāpēc, ka mēs nezinām, kādā veidā uz to paskatīties. Un tas nenozīmē, ka mēs viņu izdomājam. Vēlreiz, draugi, tas nav tā, ka es izdomāju šīs organizācijas garu. Tas nav tā, ka es viņu rādu ar savu apziņu. Tas ir objektīvs lielums. Objektīvs lielums. Un jūs kādreiz brīnaties, piemēram, kāpēc veselas tautas var aizrauties ar kaut kādām idejām, kāpēc ir iespējami kaut kādi... procesi, kur indivīds tiek samalts lupatās, un pēc tam mēs sēžam un antropologi taisa seminārus, nu kā tad viņi toreiz pieļāva to iespēju? Es domāju, par mūsu laikmetu tā pataisīs seminārus. Pēc 200 gadiem, vai ne? Cilvēki sēdēs un analizēs, kā viņi pieļāva tās lietas, kas tur notika? Kā viņi tur pieļāva? Kāpēc neviens neiebildi? Kāpēc neviens neko neteic? Pēc, ka to nevar tā vienkārši izdarīt. Tu jau var iebilst, tev vienkārši ieliek vajadzīgajā kastītē. Tie ir milzīgi spēki, ar kuriem mēs saskaramies. Un starp mums runājot, ja es sacīju, ka vienīgais, kas ir spējīgs garus patiešām mainīt, tā ir draudze. Tātad tā ir cilvēku kopība, kuru starpā tas gars ir cits. Bet nu tas ir cits stāsts. Viss ir daudz reālāk, nekā jums liekas. Te nav runa par to, ka es kaut kam ticu un tas ir, un es neticu, tas nav. Stāsts ir par skatījumu, un mēs to nemākam. Un mums tas materialistiskais skats saka, nav citas pasaules, ir tikai šī materiālā pasaule, līdz ar to mums neinteresē visa tā valoda, kas ir senatnē lietota. Un tā ir kļūda. Tā ir kļūda. Ja jūs to valodu dzirdat kā runu par fejām un laumiņām un pasakām, nu tad, protams, labāk nē. Ja? Tad labāk guliet mierīgi naktīs, nekā domājat, ka jums atnāks fejas un laumiņas jūs mocīt. Skaidrs. Lai gan viņš tā nedara, bet nu labi, tur citi nāk. Bet tur tad jāiedziļinās. Bet ja jūs gribat būt gudri cilvēki, nenonieciniet šo garīgo aspektu. Visām lietām ir garīgais aspekts. Visas lietas satur garīgo aspektu. Dievs ir klātesoši visās lietās. Visas lietas ir vai nu saskaņā ar veselumu vai pretrunā. Tā ir baigā, objektīvā realitāte. Baigā. Tādā ziņā, ka tā, ka tu to ieraugi, tev paliek šarmuļi. Tu saproti, ka tu līdz tam domāji, ka tas ir tā, ticēšu būs, neticēšu nebūs. Nē, tas ir tikpat objektīvi, kā viss pārējais taustāmais, kas tev apkārt ir. Tā kā tik daudz. Bet, nu, ejam vienu solīti uz priekšu vismaz šovakar, vai ne? Un es gribētu apstāties pie vēl viena pavediena, kas ir reizē it kā pašsaprotams, bet ir svarīgi to akcentēt. Ka tas... Domāšanas veids, tas skatījums, ko mēs Jēzu redzam, ir visaugstākajā mērā inkluzīvs vai iekļaujošs. Un tas atkal ir ļoti svarīgs aspekts. Proti, par ko ir tātad stāsts? Stāsts ir par to, ka tā mūsu grēcīga apziņa, respektīvi ierobežotā, tā, kas netrāpa mērķī, kas nav tāda, kādai viņai vajadzētu būt, Viņa ir ļoti raksturīga ar to, ka dažas lietas viņa redz un citas lietas viņa neredz. Dažas lietas mēs redzam, dažas mēs neredzam. Tā tas ir pie ārējās pasaules, tā tas ir pie iekšējās pasaules. Piemēram, tas pats Freids un pārējie psihodinamiskās skolas cilvēki varētu mums ļoti daudz pastāstīt par to, cik ārkārtīgi slikti mēs īstenībā redzam paši sevi.
Cik liels ir īstenībā tas neapzinātais, bezapzinātais saturs mūsos, kuru mēs ar ļoti lielām grūtībām varam savā apziņā iecelt. Mums ir tātad fantastiska tendence šo pasauli redzēt daļēji. Un tad, kad mēs viņu redzam, daļēji, draugi, vēlreiz, tas ir tas brīdis, kad mēs sākam kā likums kļūt destruktīvi. Ja mūsu, nu kā lai pasaka, ja dzīvajā organismā ir viena šūna, kura vairs neredz neko citu kā tikai sevi, un vienkārši dragā uz priekšu, tad jūs zināt, kas tā ir par šūnu. Ļoti dzīvotspējīga, pretīgi dzīvotspējīga šūna. Un šī pretīgi dzīvotspējīgā šūna izplata savas idejas visriņķi apkārt. Un viņai pilnīgi vienalga, kas notiek ar lielu organismu. Un vienā brīdī, kā likums, viņa saņem sodu. Diemžēl, tur cieš arī visi pārējie, bet tas likums ir tāds, ja tu nespēji iekļauties kopējā veselumā, tad vienā vai otrā brīdī tu nonāc vai nu konfliktā ar to veselumu, vai arī viss tas veselums kļūst slims un kaut kādā brīdī aizvoja. Tāpēc tas, tas šaurības aspekts ir ļoti, ļoti nopietna lieta. Un Jēzu mēs varētu sacīt tā, tas, kas viņā notiek, kristieši saka, viņā iemiesojās Dievs. Jēzu iemiesojas Dievs, esat dzirdējuši tādu formulu. Jēzus bija Dieva dēls, viņā iemiesojās Dievs. Un tad jūs domājat, nu kā tad tas tā ir? Tad mums atkal divas pasaules, reku tur augšā tās vienas rimbulas, apakšā otras. Kāds elements no tā pirmā rimbuļa ielīda tajā elementā no tā otrā rimbuļa un tā tālāk un tā joprojām. Tas ir tas, pa ko es stāstu. Un tad cilvēki jautā, kur Dievs palika, kā tad tā viņš tur bija iemiesojies Jēzu ielīdzis kā džins pudelē, bet kur tad tas pārējais tur palika un tā. Bet jūs saprotat, ka tad, kad mēs runājam, ka Jēzu iemiesojās Dievs, mēs runājam par to, ka šajā cilvēkā Jēzu un Nacerets, mēs ieraugam to vai sastopam to, apziņu, to uztver, to garu, kas ir radījis visu. Ko es ar to gribu sacīt, draugi? Dievs ir absolūti inkluzīvs. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka Dievs ir tas lielais ietvers, kurā viss, kas šajā pasaulē ir, atrodas viņa priekšā. Ja mēs pareizi saprotam vārdu Dievs, draugi, tad mēs nerunājam par kaut kādu elementu starp citiem elementiem. Mēs nerunājam par būtni augšā debesīs. Līdzās citām būtnēm ir spārnotas būtnes, ir četrkājainas būtnes, un tad ir vēl tādas būtnes. Un tad ir vēl Dievs. Nē. Ja visa šī pasaule kā liela glezna, kur visādas būtnes un visādas norises ir virsū, tad Dievs ir tas, uz kā tas ir uzgleznots. Dievs ir tā lapa, uz kā viss, ko mēs redzam rādās, ja tā drīkst teikt. Vai kā slavenais teologs Akvīns Toms to savā laikā ļoti skaidri definē, viņš teica, ka Dievs ir pati visa pamatā esošā esība. Ipsum esse substiens. Pati esība, kas ir visa pamatā. Un ja tā jūs paskatāties uz Dievu, draugi, tad Dievs ir tas vislielākais ietvers, kurš visu redz. Redz to, kas iekļaujas tajā ainā, redz to, kas karo pret citiem elementiem tajā ainā, bet viņš ir tas, kas ir visu pamatā. Viss pastāv tikai tāpēc, ka tas lielais potenciāls ļauj tam notikt. Tas ir, kas kristietības definīcijā ir Dievs. Un tāpēc es jums pagājušajā reizē to garām ejot pieminēju, ka Bībeles izpratnē tikai neprāts var sacīt, ka Dieva nav, jo Bībeles izpratnē sacīt, ka Dieva nav, varētu tikai tad, ja nekā nebūt. Tad varētu sacīt, nu tad, ja nekā nav, tad arī nav tās lapas, uz kā tas ir zīmēts. Bet tik līdz kaut kas ir, tu vari sacīt, ir jautājums, kas ir tas avots, no kā viss nāk. Vēlreiz, Dievs ir visu radījis. Dievs visu redz, visu zina. Viņš skatās uz šo pasauli, nu ja tā drīkst lietot šo vārdu, savādāk nekā mēs. Lūk, mēs skatāmies uz fragmentiem. Šos cilvēkus es pazīstu, tie ir manējie, tie man patīk. Šos cilvēkus es nepazīšu. Tie ir tie, tur kaut kādi okultisti, vēl kaut kādi briesmoļi.
es ar viņiem neko kopīgi negribu. Mēs skatāmies fragmentāri. Dievs redz mūs visus kopā. Un Jēzus ir šī Dieva cilvēcīgā seja. Viņš ir tas brīnums un tas unikāls svarīgais notikums, kurā vienā cilvēkā tā apziņa, viņa kļūst vienota, viņa kļūst tāda, kas to realitāti redz citādi. Un līdz ar to viņā sāk runāt tas, kas mūs ir radījis un veidojis, tas lielais avots, no kā mēs visi nākam. Tik sarežģīti izsakos. Paš kam man vajag tik sarežģīti? Es nezinu. Viss ir vienkāršāk. Bet es tomēr mēģinu jūs vest kaut kur, un es gribu sacīt, ka šī apziņa ir absolūti inkluzīva. Tas, kas ir viņas raksturīgais, ir tas, ka viņa redz visu un grib redzēt visu. Viņa grib būt atvērta iepratī visam. Inkluzivitātes pirmā pazīme, draugi, ir nevis tas, ka mēs kā cilvēki visu zinātu, no tādā tehniskā nozīmē, piemēram, Jēzus, ja, ka viņš būtu zinājis visas iespējamās atbildes uz visiem iespējamiem jautājumiem. Mēs būtu piegājuši pie Jēzus un pajautājuši viņam, pasak mums relativitātes teorijas pamat vienādojumu, un viņš pateikt mums to. Tas, par ko es runāju, ir apziņas forma. Es runāju par to, ka viņš bija cilvēks, kurā nebija grēka. Respektīvi, nebija šīs robežas. Nebija tas, ka kaut kādas lietas es gribu redzēt, un kaut kādas lietas es negribu redzēt. Definitīvi negribu redzēt. Definitīvi neredz. Viņš bija cilvēks, kurā iemiesojās Dievs. Iemiesojās tas, kā radītājs uz lietām skatās. Viņā iemiesojās tā domāšana, caur kuru, kā Jāņa evaņģēlijs to saka, Dievs visu ir radījis. Jo, zinat, Jāņa evaņģēlijs sākās ar tādu brīnišķīgu formulējumu. Iesākumā bija vārds, logos, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Un tad tālāk tiek turpināts un sacīts, ka viss, kas ir radīts caur viņu, un nekas nav radīts bez viņa. Kas ar to domāts, draugi? Dievs ir mums nesaprotams noslēpums, bet Dievam ir arī šis apziņas aspekts. Viņš ir būtne tādā nozīmē, ka viņš redz lietas, viņš domā, viņā ir vārds, viņā ir šī doma. Un viss, kas ir radīts caur Kristu, caur šo domu, kas iemiesojās Jēzu. Baigais kalambūrs, bet kristieši grib pateikt, ka tad, kad tu saskaries uz to, tad, kad tu skaties uz to, kā Jēzus redzēja lietas, tu sāc nojaust, kā lietas redz Dievu. Kā lietas redz šī inkluzīvā apziņa. Šī apziņa, kas neizstumj, bet lietas redz godīgi un atklāti. Un pie šīs inkluzivitātes piederās divas lietas, par ko jūs gribētu, lai jūs īpaši aizdomājaties. Tātad, pirmkārt, telpas ziņā viņa inkluzīva, tādā ziņā, ka es mēģinu redzēt visus iespējamos elementus, un esmu atvērts visam, kas šobrīd ir. Un otrā nozīmē, viņa ir inkluzīva tādā ziņā, ka viņa pieņem arī laika ziņā to lielo procesu, kurā šī pasaule ir tapusi un šī pasaule notiek. Iedomājieties, vēlreiz, kas ir tas ideāls, uz ko mēs tiecamies? Cilvēka izpratnē. Cilvēks ar maksimāli atvērtu redzīgu, godīgu skatījumu uz lietām. Tas ir tas ideāls. Mēs tikai tam tuvojamies. Tas ir tas ideāls. Tu mācies redzēt šo pasauli viņas telpas un laika plašumā. Tu mācies aptvert šo lietu. Un jūs piekritīsiet, draugi, kā atkal tas ļoti maina to, ko es daru un kā es daru. Nu, piemēram, teiksim, tad, kad jūs strīdaties ar kādu cilvēku, cilvēks jums sakrīt uz nerviem, viņš kaut ko pasaka dumu pilnīgi, vai ne? Un tā tālāk. Un jūs tagad gribat viņam dot pretī. Ko jūs apziņa dara? Jūs apziņa sašaurinās kā likums. A, jūs neredzat savu lomu tajā visā. Tātad jūs jau esat aizmirsuši, kas ir bijis pirms tam. Jūs esat aizmirsuši vēsturi. B, jūs arī to cilvēku kā likums redzat šajā mirklī esošu. Un, respektīvi, viņš šobrīd ir nejauks pret mani. Un jums vienalga, kāpēc viņš ir nejauks, kā viņš nokļūva tik tālu, un tā tālu, tā. To jūs visu neredzat. Vienkārši manā priekšā ir tas apvainojums, ar ko es tagad tikšu galā. Nu, un tad ir ļoti sarežģīti, draugi.
Ja jūs redzat tikai šo mirkli vai tikai kaut kāds atsevišķs elements, ir ļoti sarežģīti emocionāli un citādi no šīs situācijas tikt vaļā. Un tāpēc viens no galvenajiem paņēmieniem, kā vispār var attiecības kaut kā uzlabot un veidot, ir, ka arī šajās attiecībās es mācos šo atvērtību maksimāli praktizēt. Es mācos saprast, ka lietas ir plašākas nekā šobrīd man apziņa rāda. Un tas ļoti, ļoti maina manas reakcijas. Vēlreiz atkārtošu formulu. Dievs ir tik piedodošs tāpēc, ka viņš redz kopainu. Ja mēs redzētu visu to, kas notiek otra cilvēka dzīvē, mēs nenosodītu nevienu cilvēku. Bet mēs redzam tikai sekas. Tu izdarīji to, ko nevajadzēja izdarīt. Un man neinteresē, kāpēc. Tāda ir skaidrs. Tur nav piedošanas. Tev vajadzēja zināt. Bet tas ir tāpēc, ka mēs redzam sekas, mēs redzam beigu posmu, mēs redzam vienu elementu. Ja tu redzētu visu lietu, tā vietā, lai tu nosodītu, tā lietā, lai tu tagad atstumtu, zini, ko tu darītu? Tu saprastu, ir jāpalīdz. Un tas ir, ko Dievs dara. Tas ir, ko Dievs dara. Tas ir tas, kas atkal ir šī Kristus apziņa. Saprot, jo tu redzi to kontekstu plašāku, jo tu savādāk par to attiecies. Tu mācies domāt pilnīgi citās kategorijās. Un es jums došu divus piemērus. Viens piemērs ir, Jēzus ir piesis pie krusta. Cilvēki viņu zaimo. Un pēc viņš saka, liels vārds, Tēvs piedod tiem, jo tie nezina, ko tie dara. Tas ir, kas ir šis apziņas plašums. Proti, viņš saprot, ka tie cilvēki to dara tāpēc, ka viņi nezin, neredz un ir ierobežoti. Grēka varā. Un viņš aizlūdz, un viņā ir šī piedošana, jo viņš viņus ierauga un saprot pat labāk par viņiem pašiem. Tātad tas piemērs par to, kādā veidā mēs pie Kristus varam redzēt šo gatavību, redzēt plašāko kontekstu un kā tas rada piedošanu. Otrs piemērs varētu būt tāds. Jāņa evaņģēlijas kārtējo reizi, Jēzus iet ar saviem mācekļiem, viņi ierauga ceļa malā gulošu no dzimšanas aklu cilvēku. Un mācekļi uzdod jautājumu. Kungs, kurš ir grēkojis? Viņš pats? Vai varbūt viņa vecāki, ka viņš tāds ir piedzimis? Un Jēzus atbild, ne viņš, ne viņa vecāki, bet Dieva darbiem pie viņa vajag parādīties. Un tad ļoti krēzī kristīgais skaidrojums, tāds piedodiet, ir, ka nu, Jēzus pasaka tā, ka viņš nav vainīgs, vecāki nav vainīgi, Dievs viņu vienkārši ir aklu uztaisījis, tāpēc, lai Jēzus varētu iet garām un nodemonstrēt, ka viņš kaut ko var. Tas, par ko ir runa, ir. Jēzus saka tā, jūs meklējat vainīgos, nemeklējiet vainīgos. Tad, kad jūs redzat problēmu, jūs nevis meklējat vainīgos, bet jūs darat Dieva darbus. Dieva darbiem jānotiek pie viņa. Un tā ir tā fundamentāla kā domāšanas maiņa, ko Kristus ienes, kas radikāli izmainīja šo pasauli. Jo pasaulē patīk vainot, pasaulē patīk redzēt lietas beigu pozīcijā. Tu izšķīries, nu tā tad tu esi slikts cilvēks, jo redzi tai beigu fāzē, tu izdarīji to, kas ir pret bausli. Tu neredzi visu to, kas ir bijis pirms tā. Ja tu to redzētu, un ne tikai redzētu, ja tava apziņa to ietvertu, tu droši vien neteikti, ka tas ir labi, kas tur notika. Ne par to iztāsts. Stop! Nav runa par to, ka tas ir labi, bet runa ir par to, ka tu apklustu un saprastu. Tev ir tikai divas iespējas. Vai nu palīdzēt, vai vismaz nepadarīt lietas sliktāku. Jo tas ir, ko mācekļi darīja. Viņi jautāja, kurš ir vainīgs, lai tiktu vaļā no šīs problēmas. Un atceraties tur, kur tiek meklēti vainīgie, kā likums cilvēki negrib risināt problēmas. Viņi grib uzskatīt, ka viņi var vienkārši parādīt ar pirkstu. Tā nav mana problēma. Tā ir viņa problēma.
Viņš guļ akls. Kas ir vainīgs? Viņš pats vai viņa vecāki? Īstenībā man ir vienalga. Man galvenais ir zināt, ka kāds ir vainīgs. Ok. Tad es zinu, ka viņš tur var mierīgi gulēt. Tas ir viņa liktenis. Tā ir viņa problēma. Es zinu, kas ir vainīgs. Skatībā. A, ja es redzu kopumā, tad es saprotu, milzīgs faktoru daudzums, kas to ir radījis. Milzīgs. Es varu būt tur pat. O, nē, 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 es esmu labs cilvēks, tāpēc man laba veselība, es labi redzu, jo es vispār ļoti morāls esmu jau no bērna kājas un tā. Stop, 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 tu atkal kaut ko neredzi, kaut kādu mazu fragmentiņu tu redzi. Es varēju būt tur pat, tāpēc man vienīgā vēlme ir glābt un palīdzēt. Glābt un palīdzēt. Un tāpēc, kad es runāju par Kristus inkluzīvo skatījumu, tā tad es runāju par šo vēlmi lietas redzēt pietiekami plaši, pietiekami dziļi, bet, piebildīšu uzreiz, ne tādā filozofiskā nozīmē, ka es tagad vienkārši filozofēju par to, ka visu pasauli ir pārējoši, bet tādā ļoti konkrētā nozīmē, ka tu jautā, ko es varu izdarīt, ko es varu darīt, lai lieta būtu citādāk. Un tanī brīdī tu vairs negrēko, bet tu kļūsti no viena cilvēka, kas cērt ar zobenu un plaisas palielini, tu kļūsti par to, ko pravietis kādā vietā skaista apraksta par plaisu pielīdzinātāju un sagrautu pilsētu uzcēlē. Tu kļūsti par cilvēku, kura gars ir dziedinošs. Kā es gribētu iemācīt vienu lietu Latvijas kristiešiem. Tad, kad tu iegriezi pirkstā, un tur ir brūce, un šī brūce sāk asiņot un pūžņot, un tu saproti pats, tur notiek nelabs process. Tev sāk celties temperatūra. Tev pašam kļūst nekomfortabli, ka tas pirksts tur pūžņo. Tad Latvijas kristieši daži teiktu, nocērtam to pirkstu. Nebūs apdraudējums, nebūs problēma. Pats vainīgs, nevajag pūžņot. Normāls pirksts būtu sadzījis sen jau. Vispār normāli cilvēki, ne, bet normāli pirksti, viņi nekad nav pušu. Cētam nost. Jo, Dievs ir teicis, pretojieties ļaunumam. Jā, Dievs ir teicis, pretojieties ļaunumam. Dziediniet, ārstējiet, pārsieniet, mēģiniet saprast, ko jūs varat izdarīt. Un tas ir tas, tā ir tā starpība. Un tā rodās no kopskata, ka tu neskaties tikai uz pirkstu. Pats vainīgs. Bet tu skaties māc, nu viņš ir saistīts ar mani. Un īstenībā tad, kad es viņu nocirtīšu, varbūt būs vieglāk un temperatūra mazināsies, bet pirksta nebūs. Tā ir jābūt tai sajūtai. Un tas ir, ko Jēzus mums mācīja. Tu jau vari to griecinieku tur nomest no klints, nomest, bet viņa vairs nav. Tu esi viņu pazaudējis. Un tā domā tikai tas, kuram nerūp kopums. Kuram rūp tikai savs, ot, lai man nav temperatūra, tad es to pirkstu nocētu nost. Un beigās es tur jau abas rokas un kājas, bet temperatūras nav. Es jūtos komfortā. Ja? Līdz vienam brīdim, ka es vairs nevaru pakustēties, jo vienkārši nav vairs neviena, kas man kaut kur varētu aiznest un kaut ko varētu man iedot. Jūs smējaties, bet tā ir ļoti nopietnē. Patiesība sakot tieši tā pat uz savu dzīvi skatīties, draugi, vai ne? Paskatos uz sevi, reku grēks, griežu nost. O, jūs teiksiet, Jēzus pats mums tā sacīja. Ja es jums sacīju, ja tev apgriecina acis, tad met to prom, ja tev apgriecina roka, tad met to prom, un tā tālāk, tā tālāk. Jūs teiksiet, ka tas ir tas. Bet jūs atcerēsieties vienu lietu, ja es nekad to nedarīju fiziski. Tas, par ko viņš runāja, ir, ka tanī brīdī, kad tu esi ļoti pieķēries kaut kādām aplamībām un saviem skatījumiem, tev jāspēj no viņiem atteikties. Tas ir cita lieta. Viņš nedomāja, ka mums ir fiziski jācēt rokas un kājas nost. Un tie kristieši, kas kādreiz to ir mēģinājuši darīt, ir pārējo kristiešu vienmēr mazliet tā kā nesaprasti un pat nosodīti. Ja? Jo tas nav tas, kā mēs šos vārdus saprotam. Tas, ko Jēzus grib mums vienmēr pateikt, ir, ka mūsos ir problēmas, nav jābūt vienaldzīgiem. Jēzus nesaka, ignorējiet to aklo. Domājiet par savu garīgo izaugsmu. Nē, nē, protams, viņš nav liekulis. Viņš iesaistās, viņš investējās, tāpēc, ka viņš saprot. Šobrīd es varu problēmu noignorēt. Nākamajā brīdī tā atnāk man atpakaļ. Organisms ir vienots vesels. Tas ir, kā Dievs skatās uz lietām. Tu gribi Dievu saprast,
tev jāmācās skatīties tā, kā viņš skatās. Un ja tu to maķenī dari, tu mācies savādāk attiekties pret citiem un pret sevi, draugi. Jo, piedodiet, man nav daudz laika pie tā kavēties, bet es gribu jums ļoti sacīt, ko vienā reizē jau pieminēju. Cilvēkiem ir ļoti īpatnē tendence. Viņi mēdz pret citiem būt laipnāk nekā pret sevi. Nu tā, no sērijas, piemēram, ja man atnāk viens cilvēks un teica, zin, kā man gadījās, es tur tādas muļķības izdarīju, saprotu, hāru prāts, ja? Ko jūs teikt? Cauri ir tev, viss. Nu, ja es daudz maz cilvēcīgi cilvēki, tas ir jūsu draugs, jūs teiksiet, paklau, nu jāmainās, jāiet uz priekšu, būs labi, tu kaut kā tur saņemies, ja? Nu, jūs mēģināsiet iedrošināt, jūs mēģināsiet saprast, radīta pasauli, grēkā kritus, bet viņi var atpestīt tikt. Jāpalīdz. Par sevi tieši tas pats. Tieši tas pats. Jēzus sacīja uzvari ļaunu ar labu. Tikai tad tu nebūsi cilvēks, kas meklē ātrus risinājumus un bezultātā sapinies vēl vairāk. Bet vēl es gribu paspēt pateikt, ka šī inkluzīvā apziņa tātad vēlreiz ir raksturīga divām lietām. Pirmā lieta ir, ka tu īpaši pievērsi uzmanību tam, kas ir margināls, tam, kas ir atstumts, tam, kas ir izstumts, tam, kas ir līdz šim ignorēts. Un tādā ziņā Jēzus bija 20 gadsimtus priekšā tam, ko varbūt mūsdienu filozofi sāka kaut kādā veidā aprakstīt. Proti, Jēzus visu laiku sacīja, kamēr Dieva valstība nav tāda, kurā ir vieta visiem. Cits jautājums, viņi tur ieies. Tas ir daudz. Bet kamēr mūsu apziņa, mūsu izpratne par lietām nav tāda, kas ietver visus cilvēkus, tamēr mēs neesam sapratuši lietu līdz galam. Un tas nozīmē, ka mums ir nemitīgi jāpievērš uzmanību tam, ko mēs līdz šim neredzam, tam, kas ir priekš mums svešs, tam, kas ir mums ārpusē, jo caur to mūsu apziņa atverās. Tātad tā ir viena lieta, tātad uzmanība tiek pievērsta tam, kas ir atstumts. Uzmanība vienmēr jāpievērš tam, kas ir atstumts. Un tāpēc Jēzus nemitīgi uzstājās kā atstumto aizstāvis. Ne tāpēc, ka viņš uzskatītu, ka visi atstumtie ir principiāli labi cilvēki. Kādreiz mūs atstumi, tāpēc, ka mēs esam riebīgi cilvēki. Būsim godīgi. Un tam nav nekāda sakara ar to, ka kāds necieš evaņģēliju. Viņš necieš mūsu neciešamo raksturu. Bet Jēzus neatstumtu arī mūs. Arī tad, ja mums ir neciešams rakstus, viņš teikt, rakstus ir galīgi neciešams, bet tev ir iespēja mainīties. Respektīvi, visu laiku ir vēlēšanās saprast, kas notiek ar tiem, kurus es negribu iekļaut savā apziņā. Es gribu, lai jūs iegaršojas tas, ka man ir jāmēģina saprast, ka visvairāk man palīdz un manu izpratni par pasauli atver tieši tas, ko es sākumā nesaprotu, noliedzu, ka mēs ļoti instinktīvi pretojos. Jā, jums nav visam jāpiekrīt, bet jums jāmēģina saprast fenomenu. Saprast, ieraudzīt šo fenomenu. Tātad tas ir viens. Un otrs ir, ka šī iekļaušana ir nepārtraukts process vēlreiz. Tas ir nepārtraukts process. Tas ir tāpat kā visums nemitīgi izplešās, tā arī mūsu, teiksim, tā izpratnē pa lietām ir nemitīgi jāaug. Ideja tāda, kad Jēzus saka, topiet pilnīgi, kā jūsu debesu tēvs ir pilnīgs. Es atzirdēju tādas vārdas. Ko viņš ar to domā? Ko viņš ar to domā? Nu, Dievs nekad negrēko. Viņš nezog, viņš neslepkavo. Liela taisnība. Bet tomēr mēs saprotam, ka tā pilnība, kas tā ir pa pilnību? Jūs jau, protams, saprotat, ko es tulī teikšu. Kas tā ir pa pilnību? Kas tā ir pa plērumā, kas ir tas lielais ietvers. Un ja viņš saka, ka topiet līdzi pilnīgi, kā jūs debes tēvs ir pilnīgs, tad viņš ar to negrib sacīt, ka mums tagad ir jābūt dievam. Nu tādā ziņā, jūs zinot, nu tāds neliels uzdevums. Vai jūs negribētu sākt? Kļūstiet pilnīga. Kā dievs ir pilnīgs? Nu ko jūs dzirdat? Nu jūs kā normāli farizēji domājat, ka jūs esat pilnīgi? Pazaudējis prātu, bet tas ir, ko Jēzus saka. Un saprotat, kas ir tā pilnība, draugi? Tā pilnība ir šī nepārtrauktā atvērtība, šī plūstošā mīlestība. Jūs saprotat, tā pilnība ir nevis tajā, ka mana apziņa jau visu ir aptvērus, bet tā pilnība ir tajā nepārtrauktajā vēlmē visu aptvērt un ietvērt.
tad tas ir tāds nepārtraukts process. Tāpēc ir tas paradoks, draugi, ka mēs varam atrasties sava ceļa sākumā, bet ja mēs esam uz pareizā ceļa, mēs jau piederam Kristum, mēs jau ejam pareizo ceļu. Pat, ja mēs vēl daudzas lietas nesaprotam un nezinām. Un bīstieties no tām situācijām, kurās mēs pieņemam diezgan apzinātu lēmumu, ka ir kaut kādas lietas, kuras mēs vienkārši nelaidīsim sevi iekšā un mēs vispār ar viņām nekonfrontēsimies. Tu nevari uzvarēt ļaunumu, ja tu viņu ignorē. Tu nevari uzvarēt savu ēnu, ja tu viņu ignorē. Tev viņu ir jāintegrē. Tev ir jāierauga tas, ko tu sevi negribi redzēt. Un tas nav beidzams process. Jūs saprotat, tas nav tā. Manī vairs ēnas nav. Vakar 16.30 es ieraudzīju vēl pēdējo savas ēnas aspektu. Ja? Tanī brīdī, ja, kad tev sāk likties, ka tava ēnas vairs nav, tā ēna jau ir milzīga, kā izveidojusies. Tāpēc tas ir nemitīgs process. Tā pilnība ir šajā atvērtībā. Šajā gatavībā visas lietas risināt. Viņus iekļaujot, viņus redzot, viņus novērtējot, saprotot mūsu līdzdalību. Un tas būs nākamais, par ko tad es atzinot nākamreiz runāšu, ka Kristus apziņa ir šī veselumu redzošā, bet arī detaļas redzošā. Viņa ir tā, kas nepārtraukti spēja redzēt abus divus šos aspektus, šo konkrētību, kas ir mūsu priekšā, un reizē to savienotību ar visu pārējo, kas ir. Tāpēc, draugi, Kristus ceļš ir dziedināšanas ceļš. Kristus ir pestītājs. Viņš ir tas, kas ārstē mūsu grēkus. Viņš ir tas, kas piedod mūsu vainas. Jā, viņš piedod mūsu vainas. Viņš neliek mums tagad atgriezties pagātnē un viņu izmainīt. Tas ir pilnīgs absurds. Piedošana nozīmē, ka mēs no šī punkta ejam uz priekšu. Piedošana nozīmē, ka mēs Piemēram, ja jūs piedodat kādam cilvēkam, ziniet, ko tas nozīmē? Kristīgajā izpratnē tas nozīmē, ka jūs, jā, tas būs traki, ko es jums pateikšu. Man žēl jūs. Bet tas nozīmē, ka tu esi spējīgs to cilvēku redzēt Dieva nākotnē. Dieva mums visiem paredzētajā nākotnē. Tas ir, kas ir piedošana. Tas nenozīmē, ka tu viņam, tu saki, man nekas vairs nesāp, visi kā tipa, nē. Problēmas ir daudz un diktas, bet tu saproti, arī tas cilvēks. Ir piederīgs pie tās lielās nākotnes. Šobrīd mūsu attiecības ir katastrofāls, bet es gribu iet uz priekšu. Tas ir, kas ir piedošana. Piedošana ir šī te gatavība nemīcīties tajās sienās, kas ir līdz šim uzceltas, un gatavība dod mums iespēju. Un tas ir, kā Dievs redz mūs. Ja viņš skatītos uz mums, kas ir bijis līdz šim, un to, kas mēs esam šobrīd, viņš redzētu problēmas. Bet viņš redz to, kas mēs varam būt. Viņš redz to, ka viņš ir paredzējis mums vietu savā valstībā. Viņš redz, ka mēs esam tālu prom no pilnības, bet viņš saka, viņš skatās uz mums, viņš redz, ka mums ir iespēja atgriezties. Un tāpēc viņš to iespēja dod. Atkal šis te inkluzīvais moments. Nepārtraukta vēlme redzēt lietas ietveroši. Ja. Jēzu iemiesojās Dieva inkluzivitāte. Un viņš līdz ar to mums iemācīja savas valstības principus. Jo viss, kas ir, veido vienu veselumu, pat ja mēs to tā neredzam. Bet mēs varam to ieraudzīt un beidzot sākt respektēt to faktu, ka viss ir vienots. Un tanī brīdī tā vienotība atspoguļojas mūsu apziņā. Mēs esam mazliet pietuvojušies tam, kā Dievs uz mums skatās. Labi, draugi, meditēsim un pēc tam būs jautājuma daļa. Paldies, mīļie draugi, par šo mirkli klusumā un lūkšanā. Varbūt ir kādi jautājumi, komentāri, iebildes, piebildes. Jā, droši. Jā.
Labi, paldies. Tātad jautājums ir, ka eventuāli cilvēki, kas redz garīgā un fiziskā ciešo saikni, ir īpaši apdāvināti cilvēki, piemēram, dziednieki, un vai mēs spēsim tādā veidā iemācīties domāt un redzēt lietas, un vai mēs nepazaudēsim tajā visā kaut kādu savu veselību, mēģinot darīt to, kas varbūt mums nav paredzēts. Un otrs jautājums bija, vai mūsu apziņa ir mūsu gars. Divas lietas pie tā pirmā jautājuma. Tātad es sacītu sekojoši. Pirmkārt, es nedomāju, ka dziednieki ir tie, uz kuriem es koncentrējos tādī brīdī, kad es aicinu mūs domāt inkluzīvi un plaši. Proti redzēt ne tikai materialistisko, bet arī garīgo, un kā reizi nevis garīgo kā kaut ko citu, bet kā tieši to, kas tajā materialistiskajā it kā pasaulē izpaužās un darbojās. Es jums pat varētu piekrist, ka varbūt kaut kādi cilvēki arī ārpus kristietības noteikti šīs lietas ir kaut kādā līmenī sapratuši un satvēruši. Tas sasauktos ar to, ko es jums teicu, ka savā ziņā tas ir dabiski un mūsos katrā šī īpašība ir ielikta, bet es galīgi tādā veidā to īstenībā nedomāju. Priekš manis tā inkluzivitāte nozīmē to, ka tu mācies skatīties uz pasauli maksimāli redzīgi. Tas nenozīmē, ka tu redzi to, ko citi neredz, bet tas vienkārši nozīmē to, ka tu redzi to, kas ir, un tu māki to ieraudzīt viņu tajā garīgajā kopsakarībā, tajā jēgas un apziņas kopsakarībā. Proti, piemēram, vēlreiz, ja teiksim, jūs visi tādā ziņā to darat. Jums nāk pretī divkājiens, divām rokām apveltīts šūnu mais, un jūs nesakat kāds skaists šūnu mais, bet jūs sakat cilvēks nāk. Vēl trakāk jūs sakat, o, mans vecais draugs nāk pretī. Un tanī brīdī tikai jūs varat pateikt, tas ir mans draugs. Dators stāv un skatās, ok, viņš var mēģināt nosimulēt to lietu, bet viņš neko to neredz. Redz jau tas, kam ir apziņa. Ja datoram kādreiz būs apziņa, tad viņš arī būs sāks redzēt. Mēs visi no tā mazliet baidamies. Bet stāsti par to, ka tas nav šūnu mais. Tas nav vienkārši ātoma sakopojums. Tāds pats kā citi. Nē, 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 tas ir kaut kas cits. Tādā ziņā jūs pareizi sakat, tas ir mans vecais labais paziņu un draugs. Bet jūs to uztverat ar savu garu, ar savu apziņu. Un tas ir, kas ir cilvēks. Lūk, teiksim, piedošanu krēslam nav viedokļi par to, kas ir viņa draugs un kas ir viņa ienaidnieks. Tikai apziņa var uztvert jēgu un saturu. Tikai apziņa, tikai gars var uztvert garu. Un tāpēc cilvēku uzdevums ir šo garīgo aspektu sevi attīstīt. Nebūt tikai materialistam tādā ziņā, ka tagad visu mēģināt izskaidrot ar ātomu kustību. Tas ir tāpat tās kā zinātnē. Nu, visu var izskaidrot ar ātomu kustību, bet ir tāda lieta kā ķīmija. Nu, kāpēc ir vajadzīga ķīmija, ja ir fizika? Nu, kāpēc? Jo, principā, jau tie ātomi kustās pēc fizikas likumiem. Ne, bet ķīmija kaut kāda. Bet tad ir kaut kāda bioloģija, kas pēta šūnas, kas izrādās sastāv no ķīmiskām vielām. Nu, kāpēc vajadzīga bioloģija? To visu nosaka ķīmija. Nē, to visu nosaka fizika. Nu, beigās, paņemsim šūnu, aprakstīsim viņu ar kvantu vienādojumiem. Stop! Tur tieši ir tā problēma, ka pasauli ir daudzos slāņos, un jā, visu tehniski pamatā visur ir kvanti, bet tad mēs sakam, tie kvanti veido atomus, tie atomi veido molekulas, tā molekulām ir savas īpašības, un tās molekulas veido šūnas, un šūnu kopums veido organismu, un organisms ir vēl kaut kas. Un to visu mēs apzināmies ar savu garu. Tāpēc nedomājiet, ka tas ir tik tā, nu, ka tur šamaņiem
par to ir tāds par šamaņiem. Stāsts ir par jebkuru cilvēku. Tikai problēma kādreiz ir tāda, ka mēs līdz zināmai robežai to spējam izdarīt, un pēc tam vairāk nē. Vai nu mēs to negribam, vai mēs to nespējam. Otkārt, nebaidaties no tā, ka jūs zaudēsiet savu prātu šai procesā, jo stāsts ir tieši par ļoti skaidru domāšanu un bez fantāzijām. Un saskaroties ar realitāti, jūs nekad prātu nezaudēsiet, vai jums pateiks jebkurš psihoterapeits. Visas problēmas sākās no tā, ka mēs neesam labā kontaktā ar realitāti, ar savu iekšējo realitāti un ar to realitāti, kas mums apkārt. Tas ir viens otrs, vai gars un apziņa viens un tas pats negluži, bet tuvu jēdzienu. Es teiktu tā, gars ir tas, pateicoties, kam mēs spējam apzināties. Tad, kad Bībele saka, mūsos mājo gars, tad ar to viņi saka, mūsos mājo jā, apziņa. Bet jūs saprotat, tas nav gluži viens un tas pats. Tas ir drīzāk stāsts par to, ka Bībele vienkārši saka, mūsos ir šī spēja lietas redzēt. Tas ir ļoti interesants moments. Par to jūs varat lasīt pie pašiem spicākajiem filozofiem. Jums viņi pateiks, ka cilvēka apziņa ir pats lielākais noslēpums, kas šobrīd zinātnē ir. Visu pārējo mēs varam smuki izskaidrot. Mēs nevaram izskaidrot, kas tad īstenībā ir tā subjektīvā saucamā pieredze. Kas tad īstenībā ir tas mirklis, kad es redzu savas sajūtas un domāju par šo pasauli un redzu citus cilvēkus un redzu parādības. Tanī brīdī, es lasīju nu, patās nesen vienu godīgu filozofu un zinātnieku. Viņš teica, ka zinātnie tā ir pilnīgi mīkla, piemēram, kāpēc tāda apziņa vajadzīga. Jo, piemēram, dators mierīgi var nosimulēt visu, kas cilvēkā gandrīz notiek. Drīz dators varēs ne tikai šahu spēlēt labāk par mums, bet ļoti daudz citas lietas darīt. Un mēs ļoti labi zinām, ka tur nekāda apziņa iekšā nav vajadzīga, lai viņš varētu izdarīt visu šīs funkcijas. Līdz ar to jautājums, kāpēc es apzinos? Piemēram, savas bēdas. Kāpēc nav tā, ka es vienkārši noreģēju miers? Kāpēc es apzinos savas bēdas? Kāpēc es apzinos savas sāpes? Un ziniet, kas ir atbilde? Tāpēc, ka manī ir gars. Un viņš vienkārši redz to, kas notiek. Viņš vienkārši redz. Nevienmēr viņš spēja to labi ietekmēt. Ja? Tur ir visādi faktori, kas to ierobežo. Bet mēs vienmēr redzam to, kas ir. Un to dod tas, ka mums ir gars. Nu, ielīdām dzīvi, bet nu labi. Varbūt vēl kaut kas, pavisam īsi. Jā. Jā, es saprotu jūs. Par svētā gara pieņemšanu jūs esat uz ļoti, manuprāt, svarīga nerva terapijas. Jo tas ir tas, kas kristietībā ir svētā gara pieņemšana. Proti, kristietībā svētā gara pieņemšana ir tieši tas brīdis, kad mūsu gars savienojas ar to plašo lielo garu. Un tas lielais gars mūs atver, un mēs sākam lietas redzēt pavisam citādi. Un atceraties, ka, piemēram, Lūkas evaņģēlijas ir vienīgais, kas to apraksta tik chronoloģiski, un viņš tieši tā arī saka. Mācekļi sekoja Jēzum, viņi nekā tur īsti no viņa nesaprata sākumā, tāpēc, ka viņi skatījās uz viņu no savas vecās domāšanas. Tad viņi piedzīvo milzīgu triecienu, Jēzus tiek piesis krustā, viss izrādās pilnīgi otrādi. Viņi domā, augstiem priesteriem ir taisnība. Īstenībā tas viss bija pilnīgi garām, bet kaut kā mēs jutām, ka viņš skatās uz lietām savādāk. Kā tas tā var būt? Tad viņi piedzīvo, ka tas, ka Jēzus ir fiziski nomirs, nenozīmē, ka viņš ir pa galam. Pēkšņi viņi piedzīvo, ka viņš nostājas viņu priekšā dzīvāks par dzīvi. Tas ir augšām celšanās brīnums. Pēkšņi viņi saprot, ka īstenībā viss ir pilnīgi otrādi. Bet arī tad vēl viņi nesaprot, jo tas, ka Jēzus augšām celās, vēl arī nu, tu var dažādi to saprast, vai ne, ko tas nozīmē. Un tad viņi piedzīvo debesbraukšanas notikumu teoloģiski. Tas nozīmē to brīdi, kad Jēzus, viņi saka, tiek paņemts debesīs un nosēžas pie tēva labās rokas.
Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka viņi saprot, viņi aptver, viņi ierauga, viņi piedzīvo vienalga, kādu vārdu jūs lietosiet, to, ka Jēzus bija nevis vienkārši kaut kāds negadījums, vienkārši kaut kāds tur atsevišķas gadījums vai cilvēks, bet ka tas ir tas zelta standarts iepratīgi, kuram mēs visu skatāmies. Un tad, kad viņi to visu bija piedzīvojuši, tad Lukas apustuļu darbu grāmatas otrajā nodaļā saka tā, ka viņi bija sapulcējušies kopā vasaras svētku dienā, proti bauslības došanas svētkos, tajos brīdī, kad līdz šim bija atklājusies Dieva griba. Viņi bija kopā un viņi bija lūkšanā, respektīvi viņi lūdz, viņi ir pievērsti Dievam, un pēkšņi viņi nonāk atpakaļ tajā epicentrā, par ko runāja vecā derība, kur baušļi tika doti uz Sinaja kalna, tur bija uguns un liesmas un vētri un tā tālāk. Un pēkšņi tā uguns nāk atkal un nāk pār viņiem un nāk viņos, katrā no viņiem. Un tad mēs lasam, viņi sāk runāt citā valodā, tādā valodā, ko pēkšņi saprot visi. Zabotiet, kas ir tas stāsts, ja? Tanī brīdī, kad tu līdz galam izstaigā visu Jēzus dzīvi, un tu saproti, par ko ir stāsts, tas tavu apziņu salauž, pārveido, un tas lielais gars, kurā līdzību un atspulgu tu nesi, viņš no ārpuses vai no iekšpuses, kā jūs gribat, tas ir tikai, nu, tēli, viņš salauž to čaulu, viņš viņu pārsit pušu. Un pēkšņi tev lietas nostājās pilnīgi citā gaismā. Un šie bailīgie cilvēki, kas stāvējies durvī, viņiem bija bail papīkstēt, jo viņiem likās, ka viņus tu līdās paņems ciet. Viņi pēkšņi kļūst drosmīgi un motivēti cilvēki, jo viņi ir piedzīvojuši kaut ko tādu, ko viņi vairs nevar izmainīt. Viņi ir piedzimuši vēlreiz. Man žēl, bet kādreiz mūsdienās tas tiek mazlietiņa aizsaprasta kaut ko citu. Un tad, tiksim, svētā gara došana tiek saprasta tādā, nu kā man tas izklausās mazliet pa daudz tādā, nu es nezinu, kā lai to nosauc, tādā arī tādā maģiskā formātā, ja ka tev tur kaut kādas enerģijas vai strāvas staigā cauri. Es domāju, ka tas nav tas, ka tu vienkārši tirpuliņu jūti tev noiet caur kalēm. Tas tirpuliņš ir baisais. Es jums varu to personiski apliecināt. Ka tanī brīdī, kad tas tā čaula tiek pavērta vaļā, nu, tur ne tikai tirpuliņš noiet pār kauliem. Tur ir tā, ka tu vienkārši saproti, ka tu vienkārši vairs nevar ielīst apakaļ gribēdams. Tu vienkārši, jā, nu, tas ir kaut kāds jaunpiedzimšanas moments, bet, jā, nenoviltosim to vienkārši ar šīm kaut kādām sajūtām. Jā, tas nav tā vienkārši, jūs saprotat ideju, ja, es nevaru jums iedot svēto garu bez jūsu transformācijas. Ja es jums to varu iedot bez jūsu transformācijas, tad tas nav svētais gars. Tā ir varbūt kāda enerģija, vēl kaut kas vienalga, kā to sauksiet. Varbūt tas ir saistīts pat ar Dievu, bet tas nav tas. Jo svētais gars nāk caur to, ka viņš izmaina cilvēku, un viņš nāk arī caur to, ka cilvēks mainās. Tas ir tāds atkal iekšējais un ārējais aspekts, kas cilvēkā ir cieši saistīts. Un lūdzu atceraties no manis šai sakarībā vienu formulu. Nekādā ziņā nav svarīgi fenomeni. Teiksim, tas, ka cilvēks var tur dziedināt Jēzus vārdā, tas, ka viņš visu kaut ko var darīt, tas viss ir burvīgi un jauki. Bet tie visi fenomeni, tās ir kaut kādas izpausmes. Un izpausmes var viltot, izpausmes var būt, viņām var būt dažādi avoti. Tas, kas mūs interesē garīgajā ceļā, ir mūsu transformācija. Cilvēka pārveida, viņa domāšanas maiņa, viņa pārveida. Un ja viņš redz eņģeļus, un ja viņš ir spējīgs tur nezi ko darīt un visādus trikus, un varbūt pat ne tikus, bet kaut kādas īpatnējas lietas darīt, tas viss ir tā, bet tas nav tas. Un tā ir viena ļoti grūta lieta mums, tas māsa milzīga pazemība. Tu saproti to, ka principā arī tūkstneša tēva par to raksta, vai ne? Daudz labāk ir, nevis, ka tu redz eņģeļus, bet ka tu redz savu grēku. Tas ir tas. Respektīvi, ka ir mainījusies tev domāšana, tu redzi savu šaurību, tu redzi to, ka tu kaut kādā ziņā dari pāri citiem sev, ka tu neesi vienots ar Dievu. Tad, kad tu to redzi, notiek kaut kāda iekšēja transformācija. Lūdzu, nejauciet nekad šīs divas lietas. Un es domāju, ka tad, kad svētais gars nāk, viņš grib mūs izmainīt. Viņš grib mūs izmainīt mūsu domāšanā, vispirms mūsu uztverē, vispirms. Un tad tam ir augļi, vai ne? Tad nāk līdzi visas tās dāvanas. Viss jau ir pareizi.
Viss jau ir pareizi, ko mums arī pat harizmātu brāļi māca. Viss jau ir kā pareizi, jautājums ir tikai par to izpildījumu. Jautājums ir par to, vai tas ir īsts, jeb kādreiz, man liekas, kādreiz nevienmēr, bet kādreiz man liekas, ka tur tā kā pietrūks tieši tas cilvēka domāšanas transformācijas aspekts. Un tad man liekas, ka kaut kas nav noticis līdz galam tā, kā varbūt tam vajadzētu būt. Labi, mīļie draugi, lai jums ir jauks šis vakars. Tiksimies. Paldies.
nekad. Tu nebūsi cilvēks, kas nekrātas izsinājums un rezultāt ar sapiniesi. Bet vēl es gribu paspēt pateikt, ka šī inkluzīva apziņa tādreiz ir raksturīga divām lietām. Pirmā lieta ir, ka tu īpaši pievērsi uzmanību tam, kas ir margināls, tam, kas ir atstumts, tam, kas ir izstumts, tam, kas ir šim ignorants. Tādā ziņā Jēzus bija 20 gadsimtus priekšā tam, ko varbūt mūsdien filozofu sāka kaut kādā veidā rakstīt. Proti, Jēzus visu laiku sacīja, kamēr Dieva valstība nav tāda, kurā ir vieta visiem. Cits jautājums bija, tur ieies, tas ir daudz. Bet kamēr mūsu apziņa, mūsu izpratni par lietām nav tāda, kas ietver visus cilvēks, tamēr mēs neesam sapratuši lietas daudz. Un tas nozīmē, ka mums ir nemitīgi jāpievērš uzmanību tam, ko mēs līdz šim neredzam tam, kas ir priekš mums svešs, tam, kas ir mums ārpusē, jo caur to mūsu apziņa paplašās, atvērās. Tātad tā ir viena lieta, tātad uzmanība tiek pievērsta tam, kas ir atstumts. Uzmanība vienmēr jāpievērš tam, kas ir atstumts. Un tāpēc Jēzus nemitīgi uzstājās, kā atstumto aizstāvis. Ne tāpēc, ka viņš uzskatītu, ka visi atstumti ir principiāli labi cilvēki. Kādreiz mūs atstumti, tāpēc, ka mēs esam riebīgi cilvēki. Būsim godīgi. Un tam man nekāds saka ar to, ka kāds necieš evaņģēliju. Viņš necieš mums, necieš man rakstu. Bet Jēzus neatstumta mums, arī tad mums ir neciešams rakstus, viņš teikt, ka rakstus ir galīgi neciešams, bet ir iespēja mēģināt. Respektīvi, visu laiku ir vēlēšanās saprast, kas mēs ar tiem, kurus es negribu iekļaut. Es gribu, lai jūs iegaršojas tas, ka man ir jāmēģina saprast, ka visvairāk man palīdz un manu izpratni par pasauli atver tieši tas, ko es sākumā nesaprotu noliedz un ka mēs ļoti instinktīvi ietojams. Ja jums nav visam jāpietīt, jums jāmēģina saprast. Saprast. Ieraudzīt. Tātad tas ir viens. Un otrs ir, ka šī iekļaušana ir nepārtraukts process. Tas ir nepārtraukts process, tas ir tāpat kā visums nemitīgi izplešās, tā ir mūsu teiksim, tā izpratnē par lietām ir nemitīgi jāuga. Ideja tā, kad Jēzus saka, topiet pilnīgi, kā jūsu debesu tēvs ir pilnīgs, es atzirdēšu tāds vārds. Ko viņš ir to domā? Nu, Dievs nekad nekrēt, viņš nezog, viņš neslapro. Bet tomēr mēs saprotam, ka tā pilnība, kas tā ir pilnība? Mēs saprotam, ko es tu līdz teikšu. Kas tā ir par pilnība? Kas tā ir par plēroma? Kas ir tas lielais ietvars? Un ja viņš saka, ka to piet līdzi pilnīgi, ka es tevi stāstu pilnīgs, tad viņš ar to negrib sacīt, ka mums tagad ir jābūt Dievam. Un tādā ziņā es ļoti, un tāds neliels uzdevums. Vai jūs negribētu sākt? Jūs tiek pilnīgi. Kāda izlības ir pilnīgi? Nu, ko jūs dzirdat? Nu, jūs kā normāli farizēji, domājat, ka jūs ir pilnīgi pazaudies prāt. Bet tas ir, ko es saku. Un cilvēki, kas ir tā pilnība? Tā pilnība ir šī nepārtrauktā atvērtība. Šī plūstošā nostība. Jūs jau, tā pilnība ir nevis tajā, ka mana apziņa jau visu ir aptvērusi, bet tā pilnība ir tajā nepārtrauktajā vēlmē visu aptvērtot. Tas ir tās nepārtraukts procesas. Tāpēc ir tas paradoks, draugi, ka mēs varam atrasties savu ceļu sākumā, bet ja mēs esam uz pareizā ceļa, mēs jau piederam Kristum, mēs jau ejam pareizā ceļa. Pat ja mēs vēl daudz lietas nesaprotam. Un bīstieties no tām situācijām, kurās mēs pieņemam diezgan apzinātu lēmumu, ir kaut kādas lietas, kuras mēs vienkārši nolēmēs esam iekšā, un mēs vispār ar viņam nekontrolēs. Tu nevar uzvedēt ļaunumu, ja tu viņu ignorē. Tu nevar uzvedēt savu ēnu, ja tu viņu ignorē. Tev viņi ir jāintegrē. Tev ir jāierauga tas, ko tu sevī negribi redzēt. Un tas nav beidzams process. Jūs saprotat, tas nav tā. Manī vairs ēnas nav. Vakar. 16.30. Es ieraudzīju vēl pēdējo savas ēnas aspektu. Ja? Tādī mīdī, ja tev sāk likties, ka tev ēnas vairs nav, tā ēna ir milzīga, tev izveidot
viņus iekļaujot, viņus redzot, viņus novērtējot, saprotot mūsu līdzdalību. Un tas būs nākamais, par ko tad es atzinu, nākamais un nākamais. Ka Kristus apziņa ir šī veselumu redzošā, bet arī detaļas redzošā. Viņa ir tā, kas nepārtraukti spēj redzēt šo konkrētību, kas ir mūsu priekšā, un aiziet to savienotību ar visu pārējo, kas ir. Tāpēc, draugi, Kristus ir dziedināšanas. Kristus ir pestītājs. Viņš ir tas, kas ārstē mūsu vērnus. Viņš ir tas, kas piedod mūsu vērnus. Jā, viņš piedod mūsu vērnus. Viņš neliek mums tagad atgriezties pagātnē un viņu izmainīt. Tas ir pilnīgs absurds. Piedošana nozīmē, ka mēs mums piedod. Piedošana nozīmē, ka mēs man jūs piedodat kādu cilvēku, kas nepilsim uzmanību. Jūs tikai aizpratnēt, tas nozīmē, ka jūs, tas būs draki, ko es jums pateiktu. Žēl. Tas nozīmē, ka tu esi spējīgs to cilvēku redzēt Dieva nākotnē. Dieva mums visiem redzēt. Tas ir izpējīgs. Tas nenozīmē, ka tu viņa, tad saki, man nekas vairs nesāp, es saku, nē, problēmas ir daudz un dīgts, bet tu saproti arī tas cilvēku. Ir piedarības pie tās lietas nāk. Šobrīd mums attiecības ir katastrofālas, bet es gribu iet uz mērķi. Tas ir, kas ir piedošana. Piedošana ir šī gatavība nemīcīties tajās sienās, kas līdz šim uzceltas. Gatavība to būs iespēja. Un tas ir kā Dievs redz mums. Ja viņš skatītos uz mums, kas ir bijis līdz šim un to, kas mēs esam šobrīd, viņš redz ar problēmas. Bet viņš redz to, kas mēs varam. Viņš redz to, ka viņš ir redzējis mūsu vietu savā valstībā. Viņš redz, ka mēs esam tā prom no pilnības, bet viņš saka, viņš skatās uz mums, viņš redz, ka mums ir iespēja atgriezties. Un tāpēc viņš to iespēja. Atkal šis te inkluzīvais moments. Nepārtraukta vēlme redzēt lietas. Ietekot. Jēzu iemiesojās Dievu uzmanības pārtā. Viņš līdz ar to mums iemācīja savas valstības. Jo viss, kas ir, veido vienu veselu. Pat, ja mēs to tā neredzam, bet mēs varam to ieraudzīt un beidzot sākt respektēt to faktu, ka viss ir vienotība. Un tad ir brīdī tā vienotība atspūlības mums esam. Tas man ir ietrūkašies tā, kā Dievs uz mums. Labi, draugi! Mēs apsēdīsimies ērti un stabili savos krēslos, uz kājas valstās uz zemes. Tas apzīmē šo mūsu gatavību būt labā kontaktā ar to, kas ir realitāte, ar to, kas ir šis mirklis. Un meditācijas brīdī mēs vēlamies nevis sašaurināt, bet mazliet pavērt savu apzīmi. Ļaut šai pasaulē būtu tādēļ, kāda tā ir. Ar labo un ļaunu. Ar to, kas ir pilnīgs, un ar to, kas nebūtu vēl nav pilnīgs un nebūtu vēl nav gatavs. Ar to, kas ir ar mūžīgu saturu, un ar to, kas ir jāmaina. Mēs varēsim tajā visā vēl pielikt savu rūpu. Bet šajā brīdī mēs vēlamies savienoties ar to apošu. Kas visus redz, visus pazīst, kas ir šeit, kopā ar mums un mūsos. Dievs ir žēlsirdīgs, jo viņš ir redzīgs. Dievs ir labs, jo viņš mūs pazīst. Dievs ir piedodošs, jo viņš redz mūsu dzīvi kopumā. Un tāpēc svētā mierīgā apziņā, Dieva mīlestības apziņā, Dieva sirds plašu apziņā. Es aicinu jūs arī šajā mirklī pievērst visu uzmanību viņa klātbūtnē. Visās lietās viņš iekšēji klātesošs. Mūsu elpā, mūsu domās, mūsu
nesakārtotajās lietās. Viņš visu ir klāt. Un tāpēc mēs nemēģināsim šo pasauli pārkārtot. Mēs mācēsim uzticēties šiem lielajiem avotam. Un lai mēs to varētu izdarīt, mēs izvēlamies vienu īsu lūkšanu, ko mēs klusībā pie sevis atkārtojam. Tajā mēs ieliekam savas domas un savu sirdi. Caur to mēs izsakam savas ilgas Dieva redzēt, Dievu pazīt, Dievā dzīvo. Mēs vēlamies pārspēt mūsu iedzimto egoismu un šaltprātību, kas nāk mums līdzi no mūsu cilvēcības pagātnes dzīvēm. Mēs gribam to pārspēt. Mēs gribam iznākt Kristus gaismā. Kristus plašumā. Ja mēs savās domās novirzamies no savu lūkšanas vārdu, mēs sev nepārmetam. Mēs atgriežamies atpakaļ. Un turpinam savu lūkšanas ceļu. Tas, ko Dievs ar mums izdara meditācijas vai lūkšanas laikā, ir viņa ziņa. Tas, kā realitāte pārvērš mums, kad mēs to ieraugam, tas nenāk pat mūsu prātā. Tāpēc nekoncentrēsimies uz mērķi sasniegt kādu īpašu stāvokli. Tad būsim vērīgi un uzmanīgi. Dzirdēsim visu, jutīsim visu, pamanīsim visu. Un būsim šeit un tagad. Jau šeit, vienotiem ar Dievu. Mēs lūksim, lai viņš paņem roku visu to, kas mums traucē viņu redzēt. Tie ir mūsu spriedumi, mūsu priekšmeti, mūsu gatavību pasaules sašķelti. Un mēs lūksim, lai viņš mums dod visu, kas ir vajadzīgs, lai mēs viņu klāt būtu piedzīvot. Mēs lūksim, lai Dievs atņem mūsu